labi sējums raudzīties, bet mums kalnā nāk piektā jaudas grupa ar piekabēm līdz 20 tonām un virš 400 zirga spēkiem ribās. Jūs tagad varat novērot divus vīrus Ingu Buci ar Versatile 4-wheel drive 450 un Aivu Zālīti ar John Deere 9560 Agrotrak pret Toyus Latvijā. Paskaties, ka likās sākumā būs tā, bet beigās iznāks šitā. Tagad vīri mainīs puses. Es redzu, tagad ap divi vīri dodas. Ka šie te mega monstrozie, super duper, smagie aparāti velk tādā tempā augšā kalnā. Bet viņi to dara, tu skaties un nespēj noticēt savām acīm. Tā kā vien izlaik gribas pabūt malā.